Re, viss ēters ir te! Krievijas karaspēks jau 125. dienu turpina iebrukumu Ukrainā. Un pēdējās dienās Krievija raidījusi raķetes vairākām Ukrainas pilsētām un vakar raķeta trāpījusi Kremenčukas pilsētas tirdzniecības centrā dienu pirms tam dzīvojamajai mājai un bērnudās teritorijai Ukrainas galvaspilsētā Kīvā. Ukrainas austrumos civiliedzīvotāji ir moderāti pēc iespējas ātrāk evakuēties. Cilvēki aicināti nekavējoties pamest Lisičansku un Slovjansku, vietējām amatpersonām norādot, ka palikšana apdraudētajās pilsētās ir reāls draudz dzīvībai. Analizēt kara gaitu šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši zemesardzes pirmās Rīgas brigādes komandieru pulkvedi Kasparu Pudānu. Labrīt! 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 Tāpat kā viss kara laiks, arī aizvadītās dienas Ukrainā ir bijušas ļoti saspringtas un smagas. Krievijas spiediena rezultātā Ukrainas vienības bija spiests atstāt Severodonetskas pilsētu un atkāpties uz izdevīgākām pozīcijām Lisičanskā. Kā jūs vērtētu šā brīža situāciju frontē? Joprojām austrumos ir tā kritiskākā situācija un pēc Severodonetskas atstāšanas arī Lisičanska šobrīd ir kritiskais aizsardzības punkts Ukrainas pusē, jo lai arī tiek dotas zināmas priekšrocības, un to mēs jau redzējām arī iepriekš, tika apspriests, kad ir izdevīgāk aizsardzības pozīcijas turēt tur, bet redzot tos panākumus, ko Krievijas bruņotie spēki šobrīd iegūši uz dienvidu pusē no Lisičanskas, Severodonetskas, tātad jau forsējuši arī tur esošo upi, un virzās īstenībā no dienvidiem uz Lisičansku, uz aizsardzību, kur varbūt nav tik daudz nostiprināta. Tagad ir principā cīņa par laiku. Ja Ukraiņas spēks spēs reorganizēties un nostiprināties arī Lisičanskas dienvidos, varbūt spēs noturēt, bet tas ir lielākais risks, kur šobrīd ir viņiem apdraudējums par to, ka šī pilsēta arī var tikt ieņemta un reģions var tikt ielenkts. Katrā ziņā Krievijas iegūmi tie nav tik lieli kā sākotnēji, vai viņi pašu vēlamie iegūmi iegūt. Tas būs, protams, taktisks panākums, kas dos varbūt viņiem atelpu, bet tai pašā laikā, protams, ar lieliem resursiem. Protams, abās pusēs, gan Krievijas pusē, gan Ukrainas pusē ar lieliem zaudējumiem tas tiks iegūts. Redzēsim, protams, kā tas turpināsies, bet pieļauju, ka varbūt šī spiediena rezultātā kāds lēmums būs Ukraiņu pusē, bet iespējams, ka viņi izvēlēsies tomēr nezaudēt un atkal kārtējo neiegūt kārtējo aplenkumu, bet atvilkt spēkus uz nākamo izdevīgo geogrāfisko lokāciju, iespējams, kas palielina kādas augstienas, kas nodrošina turpmāko savienojumu, pieņemsim jau tālākie apdzīvotās vietas, ko nosargāt. Citos reģionos savukārt tā situācija vairāk ir nosacīti stabili, ja paskatāmies ziemeļos pie Harkivas, tad tur vairāk arī iet runa par to, ka abas puses principā vienāds spēku daudzums aptuveni un mēģina vienkārši nostiprināt savas pozīcijas maziem iegūmiem. Varbūt ir dienvidos, kur atkal varētu teikt, ka ir redzams vairāk Ukrainas bruņoto spēku kādu panākumu, konter, pretuzbrukumi un tamlīdzīgi, bet arī ar zināmiem maziem varbūt tiem iegūmiem, kur pavirzās uz priekšu. Bet tas katrā ziņā liecina par to, ka Ukrainai iespējams ir savs plāns kā noturēt, austrumos turam un iespējams dienvidos mēs piesaistam tos spēkus. Jo, ja mēs redzam, kā bija pāris jau kad mēnesi pusotru atpakaļ, kad Krievija, lai pastiprinātu savu uzbrukumu austrumos, bija spējīgi atvilkt spēkus ar dažādiem argumentiem, atvilkt spēkus no ziemeļiem, no Kijevas, ja, tad maz ticams, ka viņi to darīs dienvidos, jo tur ir apgobuli iegūti, tur jau ir paziņots par to, ka rekur jau no savas republikas veidos, un tad Ukrainas pretuzbrukumi tajā reģionā piesaista viņu spēkus. Un tad Krievijai, protams, jādomā par to, kur meklēt papildus resursus, lai varētu uzturēt savu ofensiju. Un tas ir lielākais risks, ja viņi izmantos šo iegūtu iniciatīvu momentu, ko viņi iegūva ar Severodonetskas ieņemšanu uz Lisičansku, tad viņi var zinām panākumu sev panākt. Ja mēs runājam par situāciju tieši Donetskas un Luhanskas rajonos, vai šobrīd ir skaidrs, cik tad īsti liela ir Krievijas spēka koncentrācija tieši šajā reģionā? Precīzi arī es nepateikšu. Nav arī nekāda indikācija par joprojām papildinātiem daudzām jaunām vienībām ar tiem pašām, kas viņi bija pārnesuši un pastiprina. Tad es domāju, ar tām pašām viņi arī mēģina uzturēt. Jo mēs tieši tas arī ir tas iemesls, kāpēc neredzam uzbrukums. Pamatā viss ir artilērijas cīņas. Artilērija gaisa atbalsts mazāk, bet tieši ar artilēriju tas ir viņu patreizējā joprojām priekšrocība, vienkārši nopostīt un tad mēģināt šos teritoriālos iegūmus iegūt. Bet arī skatoties no Ukrainas puses ziņotā arī tie, ka
tie Krievu pusē ziņotie zaudējumi ir daudz mazāk, tas liecina, ka tiešām viņi viens ir pašiem tiešām mazāk spēku un viņi mazāk izmanto to, ka viņi vienkārši akli iet uz priekšu. Diemžēl Krievu puse arī mācās no savām kļūdām, ko viņi pielaida pirmajās nedēļās un ir daudz prātīgāk izmanto savus pārākumus gan elektroniskajā cīņā pret Ukrainas, varbūt izlūkošanas kapacitātēm pret viņu droniem, bezpilotu lidmašīnu un tam līdzīgi. Un vairāk tad izmantoja savu spēku aizsardzībā, savu pārākumu ar artilēriju, kā teica. Liela spēka koncentrācija tad ir Donetskas, Luhanskas apgabalā, tas Lisičanska varētu kļūt par to smagumu centru, kā jūs minējāt. Šobrīd mēs jau minējām arī, ka ir vairāk raķešu uzlidojumi dažādām pilsētām, arī Kīvā, arī šis tirdzniecības centrs Kremenčukas pilsētā. Jūs teicāt, Krievija mācās no savām kļūdām, bet vai ir skaidri vispār tie Krievijas tie taktiskie plāni turpmāk? Vai tie ir viegli prognozējumi? Vai? Nav mainījušies, domāju, līdzīgi, kā tas bija pāris mēneši arī atpakaļ. Pagaidām izskatās, viņi grib panākt to, ka viņi vismaz kaut ko taustām var paziņot savai sabiedrībai vai vispār nodibināt. Kaut kāds gala rezultāts. Nu, tās varētu būt šīs divi apgabali, kur, ja iegūs jau tagad, kā es minēju, savu iniciatīvu noturēs, tad tas ir risks, ka viņi var turpmāk virzīties tālāk uz centrālo Donetsku un vairāk uz Ziemeļu Donetsku, kur īstenībā pat arī viņi ir vairāk apdzīvota un tāds nozīmīgāks centrs. Un tas, ja Ukraina nespējas reorganizēties un pārsviest varbūt īpaši tos pašus spēkus, kas šobrīd Lisičanskā aizsargājās, jo tie tomēr ir kaujas pieredzējuši un spēcīgi spēki, tad iespējams viņi var zaudēt šos apgabalus. Es domāju, tas ir patreiz tuvākais mērķis un pārējie reģioni nosargāt. Nezinu, tie triecieni, kas ir dziļumā, nu, tas arī visticamāk vienkārši turpināt norādīt savu gan uz rietumiem, gan Ukrainai savu joprojām pārākumu, jo nekādu taktisku īsti pienesumu tie nenes, ja tie tiešām būtu mērķi, ko mēs redzētu pa nodrošinājumu centriem, bruņoto spēku nodrošinājumu, pārapgādes, ešaloniem, konvojiem un tam līdzīgi. Bet viss, ko viņi dara pret civilajiem iedzīvotājiem jau gandrīz no kara pirmajām nedēļām, nu nenes tos augļus, bet viņi to turpina darīt. Jo projām es nezinu, vai viņi tic, ka viņi spējas radīt caur civili iedzīvotājiem spiedienu vai no rietumiem spiedienu uz Ukrainas valdību. Nu, tas nenotiek, bet viņi tāpat to turpina veikt, un man grūti izskaidrot, kurā lēmuma pieņemšanas ešalonā kāds uzskata, ka tas ir joprojām nepieciešams. Un vēl būtisks jautājums. Krievija koncentrē savus spēkus arī Baltkrievijas teritorijā. Tā ziņo mediji izmanto šīs valsts militāros lidlaukus, veic arī aktīvas mācības. Baltkrievija šobrīd joprojām tā kā nepiedalās aktīvi tātad uzbrukumā Ukrainai, bet vai šobrīd var teikt, ka tas tā arī paliks? Mans uzskats, ka Baltkrievija vairāk tiek visu laiku atgādināts par to, ka gan Baltkrievu spēki, gan Krievija tur ir, lai piesaistītu Ukrainas spēku ziemeļos. Lai viņiem nebūtu šī fleksibilitāte, rīcības spēja pārsviest savus spēkus no ziemeļu reģioniem, no tās pašas Kievas, vienmēr atgādināt, ka mēs joprojām varam uzbrukt. Pašas Baltkrievijas bruņoto spēku iesaisti, es neredzu kā iespējam, jo viņiem pirmkārt tomēr jādomā. Un ja tur ir pie vadības joprojām viņu vadība, tad domās par savu aizsardzību pret iespējumu, varbūt kādu pretuzbrukumu vai kur, jo tie spēki nav arī tik būtiski lieli. Viņiem ir pašiem būs nepieciešama mobilizācija, lai aizpildītu savas vienības, un tāpēc vairāk, es domāju, viņi koncentrēsies tikai uz to iespējumu atbalstu. Risks, protams, ir, ka varbūt ir kādi citi veidi, kā Krievijas puse var piespiest to, jo mēs zinām, ka Baltkrievijas spēkos daudz komandējošā sastāva virsnieki tomēr ir ļoti cieši saistīti ar Krievijas bruņotiem spēkiem, izgājuši apmācību, daudzi paziņas. Nu, īstenībā jau gandrīz kā zināms militārs apgabals Krievijas bruņoto spēku. Un, nu, tas mani nedaudz uztrauc, ka varbūt tādā veidā var veikt kādu varbūt iekšēju apvērsumu Baltkrievijas bruņoto spēkos un tur izmantot. Bet savukārt ir arī otrs aspekts, kur tomēr Baltkrievijas arī bruņoto spēku vadība var tomēr nostāties pretim un neredzēt īstu pamatojumu iet kaimiņu valstī iekšu. Nu ko, paldies par aktuālo notikumu analīzi. Paldies par sarunu arī. Paldies par sarunu. Sakām Kasparam Pudānam, Zemesardzes pirmās Rīgas brigādes komandierim un